22. oktobrī jau otro gadu pēc kārtas talsaniekus un viesus priecēja Dejušaus deju ar mani. Ja pagājušajā gadā kopā ar 7 deju meistariem dejoja 7 talsanieki, tad šogad šos jau bija starp novadu. Šodien jums dejos 4 pāri, katrā pāri viens profesionāls, niansēts, smalks dejotājs, kurš ir saticies kopā ar kādu ritma mūzikas mīli un dejos jums divas dejas. Visi piekrīt? Paldies! Atraktīvi aizkustinoši deju priekšnesumi sestdienas vakarā tika izdejoti Talsu sporta namā. 4 pāri, 3 pāri no Talsiem un viens no Tukuma izdejoja vienu ātru un vienu lēnu deju. Tāpat kā pagājušajā gadā, katrā pārī viens bija deju meistars, otrs cilvēks, kuram vienkārši patīk dejot. Kopumā 8 priekšnesumus vērtēja žūrija. Eva Fridsberga no Rojas, Kristīna Insberga no Talsiem, Kristīna Liepiņa no Tukuma, Everita Panfiljonaka no Ventspils. Pēc visu šo dalībnieku priekšnesumu noskatīšanās, kamēr žūrija apspriedās, skatītājus priecēja dažādi viesu deju grupu priekšnesumi. Pēc kopvērtējuma šovā dejo ar mani 4. vietu ieguva talsinieki Gunita un Ainārs, 3. vietu ieguva talsinieki Ingus un Kristīna, 2. vietu ieguva tukumnieki Ilva un Ingvars, savukārt 1. vietu ieguva Jana un Aleksandrs no Talsiem. Sarunā uzvarētāji atklāja, ka šova laikā ir iegūtas patīkamas emocijas, kā arī no pārējo deju šova dalībnieku priekšnesumiem ir ko pamācīties. Tik daudz skaisti dejotāji, tik daudz kolosāla sniegumu, tik daudz emociju, tik daudz pārdzīvojumu. Gan par pašiem, gan par citiem. Ļoti patikās tas viss. Ļoti. Tas atstāja ļoti iespēju lielu. Jā, es gribētu uzsvert arī tieši. Man ļoti patīk arī citi dalībnieki. Viņas Ingusam tā lēna deja bija vienkārši. Mums tā ļoti patīk tā deja. Katram pārītam bija kaut kā savs. Pasākuma apmeklētājiem arī bija iespēja izteikt savu vērtējumu ar skaļākiem aplausiem un ovācijām. Pēc skatītāju balsojuma balvu saņēma talsinieki Gunita un Ainārs. Pasākuma atbalstītāji vietējie uzņēmumi šova dalībniekiem pasniedza savas simpātijas balvas. Ziedu salons Ziedu pietura pušķi pasniedza savam simpātiju pārim Ingusam un Kristīnei. Sijā Klondaika pasniedza balvas visiem šova dalībniekiem, kā arī spēcbalvas saņēma Jana un Aleksandrs, Ilva un Ingvars, Ingus un Kristīne. Savu spēcbalvu bija sarūpējis arī modes zīmols Betolī un balvu pasniedza Janai un Aleksandram. Un ļoti īpašo spēcbalvu un paldies no žūrijas par labāko deju saņēma Kristīne un Ingus. Par pasākuma pozitīvo atmosfēru rūpējās pasākuma vadītājs, atraktīvais televīzijas šova, dejo ar zvaigzni uzvarētājs Ainārs Ančevskis. Man patīk, ka katrā pāri bija kaut kas tāds, teiksim, viņi katrs bija ļoti dažādi. Bija forši stāsti, bija enerģija, bija mīļums, bija tā, ka brīžiem kamols kaklā. Man šķiet, ka ļoti forša uzdrīkstēšanās. Godīgi sakot, braucot uz Kurzemi, es vienmēr esmu ar tādu patiesu tādu bijāšanu, jo Kurzemniekus iekustināt ir ļoti grūti. Bet šeit, teiksim, tā atmosfēra kopējā bija ļoti forša. Par deju šovu interesējās Kristīna Frēmene, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija.